Liels paldies jums, Miļā. Nu, un? Tā, tātad... Kas vēl vēlās iet uz Rīgas lomas pietīcību pieņemšanas? Nu, iet divi, iet divi tā jāiet. Iesniegt iet divi tā, paņem vēl vienu. Nu labi, tad mēs tagad dosimies iesniegt petīciju Rīgas domē. Uz iepriekšējo, kas bija 30. oktobrī, atbildi nesaņēmām, tāpēc sākām pieņemt lēmumus paši. Ja jūs nevēlaties, lai mēs paši pieņemam lēmumus, tad lūdzu, rakstiet mums atbildi. Un pieteiksim vizītes, un satiksimies ar Rīgas domi, un sadarbošamies. Ar šo pastudinušo protesta mītņu par slēpumu, paldies liels visiem atnākušiem un klātesošiem. Liels paldies! Edgar, man... Par 142 parakstiem, kas ir savā policēlas izpārdošana. Par to vajadzēja pateikt. Mēs esam jau iekšā. Rodrīgs. Lūdzu, paldies, pietiks. Kā tev?